es jau teicu par Sijā Preidu slimnīcas vēsturi ziņām Sodas kundze vēdē. Tātad tika saņemta vēstule 18. Martā no Sijā Preidu slimnīca ar sadarbības piedāvājumu par skolēnu stājas traucējumu novēršanu. Ja? Šo jautājumu izskatīja mūsu izglītības speciālists. Izglītības speciālists sniedz sekojošu informāciju par to, ka apzinot no skolas ir tiešām šis pakalpojums nepieciešams bērniem. Un tad arī vēstulē tika nosūtīta visām skolām. Skolu direktori bija pie manis, mēs runājām par šo jautājumu un arī iesniedza rakstiski Šķeltavas pamatskola un internāta skola savu redzējumu par šo jautājumu. Un skolu direktori kopā izteica šādus priekšlikumus, kad, protams, šo pasākumu varētu organizēt pie mums novadā sākot ar 1. septembri, jo tagad jau beidzas mācību gads un vasarā diez vai tas būs iespējams. Un tad, teiksim, priekšlikums bija no vidusskolas tāds, kad varētu Aglonas sporta skolā visiem novada bērniem, teiksim, izveidot grupiņas vingrošanas, jā, un no pulciņa līdzekļiem apmaksāt, teiksim, nu, vingrošanas speciālistu, kas nodarbotos, teiksim, ar bērniem. Nu, kā ziņoja no Aglonas vidusskolas, viņiem bija šāds pulciņš izveidots, taču tomēr viņš nebija īpaši, nu, aktīvi apmeklēts no bērnu puses. Un, protams, arī otru pulciņu varētu izveidot arī mūsu dārziņā. Arī tur apzināt šo situāciju līdz galam. Mūsu izglītības speciālists zvanīja arī Staris kundzei, ja? Tur bija piedāvāts sazināties ar viņu. Diemžēl viņa vēl šobrīd nav iesūtījusi, teiksim, piedāvājumu, cik tas varētu maksāt un ko konkrēti viņi var piedāvāt. Tad, ka noteikti mēs gaidām no viņiem vēl piedāvājumu, un tad es, teiksim, ierosinu šo jautājumu gatavot uz nākamo finanšu komiteju. Ne uz nākamo, bet, nu, kādu no nākamajām finanšu komitejām, teiksim, varbūt augustā vai jūlijā vai ar 1. septembri šādu pulciņu varētu norganizēt. Un, teiksim, tad arī apzināt tuvāk summas, un arī sagatavot tādu priekšlikumu, kā tas viss varētu visā novadā būt. Jo, kā jau teicu, visās skolās ir tādi bērni, un šis jautājums ir aktuāls. Šo jautājumu es ierosināju izskatīt, jo mums ir jāsniedz Preidu slimnīcai atbildi, lai mēs vispār strādāsim šajā jomā. Jautājumi. Lūdzu, deputāt. No citām skolām. Nu, šitādi. Nu, es saku, mēs mutiski pārrunājām. Un iesūtīja divas skolas rakstiski, bet ar pārējiem mēs bet visās skolās, teiksim, visā novadā no 1. Līdz 6. Klasē apzināja izglītības speciālists ir aptuveni 190 bērni, kam būtu vajadzīgi šis pakalpojums. Ja? Un no 5 līdz 6 gadiem aptuveni 61 bērns. Nu jā, cik es sapratu, no Staris kundzes es saņēmu to vēstuli, bet šeit nav redzams neviena summa, jā? Nu jā, viņa cik teica, ka viņi gatavos finansu piedāvājumu. Tā ka, nu, būtum tā summa redzama un arī jāgroza, tad ja šī gadā mēs pieņem, jāgroza arī budžets mums, jā? Jo šis pakalpojums nav paredzēts budžetā. Nu, nav paredzēts, jā, bet tur ir jāizplāno, teiksim, tā, kad
tās pašas nodarbības var arī varbūt mūsu sporta skolotāji vadīt, jā? Mūsu nodarbības. Nu kā? Bet viņi ir tādi speciālisti, nē, ka palīdzēt bērniem. Viņi nav varbūt tādi speciālisti, bet ja ir sagatavota, gatava vingrojumu, nu, teiksim, tā programma, tad viņi to var vadīt. Jā, bet šeit jau piedāvā prēmijas slimnīca. Prēmijas slimnīca piedāvā, teiksim, tā, viņa piedāvāja tā, vienam bērnam izmaksas varētu būt, kas ir jāveic, nu, reizi pusgadā vai reizi gadā, nu, kad mēs sazvanījāmies ar viņu, jā. Fizioterapeita izmeklējums, individuālais plāns, jā, un grupu nodarbību plāns. Jā, tas ir tas, ko viņi piedāvā. Bet tieši kā tās nodarbības organizēsim un kas to darīs, tas ir mūsu ziņā. Protams, ka mēs varam arī aicināt no pieļiem speciālus. Lūdzu, kad jautājumi deputātiem jautājumi ir? Man ir jautājums, jā. Jūs prasiet izglītības iestāžu vadītāju mutiski sniegt informāciju? Vai rakstiski? Kāpēc divi raksta, divi mutiski kaut ko? Nu, mēs pārunājām šo jautājumu. Nu, rezolūcija ir tāda, kāda? Sniegt savu viedokli. Jā, atnāca un sniedza man savu mutiski, viedokli. Jā? Jā. Tad man ir jautājums, ar kādam tiesībām vidusskolē piedeva sporta zāle? Viņa ir komara vietniece? Viņa izteica tikai priekšlikumu. Nu, jā, bet tā ir cita struktūra. A komara viedoklis kāds? Direktora? Komara viedokli es diemžēl neprasīju. Un man tad jautājums Osvaldam varbūt no tā ir kapacitāte mūsu, jā, 16. Marta vēstulē registrēta 18. Marta un mēs līdz šodien neko nevaram saprast, jā. Jūs saprotat, ka jūs runājat visu Adžgārni, jā, tur ir speciālisti sertificēti, jūs kaut kādu tur atvainojat pedagogus vai varbūt kādus labus pedagogus, bet jūs saprotat starpību starp to un to. Nu, mēneša laika neko nenoprecizēt, ne summas, ne cenas, ne piedāvājumi, ne sadarbības līgumo projektu. Nu, viņi nepiedāvā šo. A, jūs prasiet? Ne cenas, ne, jā. Prasiet, un viņi atsakās. Nē, viņi neatsakās, viņi to visu gatavos. Bet mēnesis jau. Tā, deputātiem ir jau jautājumi? Nā. Man ir jautājums. Nē, tu jūs neesat deputāts. Bet es esmu iedzīvotāja, kura varbūt, ar, man ir jautājums, kurš manam bērnam konstatēja šo nepareizo stāju. Tas ir medicīniski pierādīts vai to konstatēja izglītības speciālists? Un vai manam bērnam būs obligāti jāiet uz šo nodarbību, ja viņam speciālists konstatēs? Jūs varat aizbraukt pie speciālistiem? Pagaidiet, jūs konstatējāt, ka novadā 190 bērni. Mums nav tāda speciālista, kas konstatē. Bet jūs teicāt, 190 bērniem tāds nepieciešams pakalpojums. Es neteicu ne vārdu par šitiem. Nu, izpildu direktora teica. Man tāpēc jautājums ir, kā tika konstatēta šī te nepieciešamība pakalpojuma saņemšanai? Direktoriem ir informācija par saviem bērniem skolās, un viņi arī sniedza šo informāciju. À, no veselības kartiņām, jā, bērnu? Droši vien. Skaidrs, labi, paldies. Tikai es to gribēju pajautāt. Paldies par atbildi. Tā, jautājumi vēl ir kādi? Nā, es domāju, šis jautājums jāskata vēl ilgi, jo nav informācijas pilnīgas no Preiļas slimnīcas, nav zinām izcenojumi, nav arī izteikts piedāvājums viņu kādā veidā. Jā. Tā kā es domāju... Kas nav lēmuma projekta? Jūs klausaties labāk. Nē, es pajautāju, es nedzirdēju. Kāds sakots? Līguma projekta. A kas prasē? Nekas neprasē. Ne, kā jūs gaidiet no Preiļas slimnīcas kaut kādu līguma projektu, ja jūs viņiem neuzdevat tādu jautājumu? Tāpēc mēs šodien pieņemsim lēmumu projektu, šito jautājumu atlikt un sagatavot starp atbildi Preiļas slimnīcai, kura noteikti vēstulē minēt, kā tiks īstenots projekts, kādi izcenojumi un kā tiks sniegs pakalpojums. Es domāju, vēstuli uzticēsim sagatavot izpildu direktorē,
ar jurista, protams, palīdzību un šo jautājumu mēs varēsim skatīt, kad saņemsim pilnīgu informāciju no Preiļas slimnīcas. Drīkst pajautāt komitejas vadītājiem. Jā, nu tā drusku kaut kā interesanta situācija. Jūs ko speciāli katru iesniegumu marinējat 30 dienas, lai pēc tam kaut ko pieprasīt papildu. Jā, marinējami vienu likuma noteiktajā kārtībā starp ziņojumiem bija. Kā nosaka nolikums. A, kāds nolikums nosaka to? Aglomas nolikums. Kāds? Kāds punkts nosauciet? Saņemts iesniegums ar lūgumu savu viedokli izteikt, ja mēneša laika, jūs kaut ko... Sēdi, tad jūs naudu, kad vajag, jūs varat atrast par vienu diennakti, bet bērniem jūs domasit augustā, septembrī, nākošgad, kāda budžeta grūs? Bērniem jau būs brīvdienas. Nu, kas? Kāreiz iztais laiks nodarboties? Labi. Nu, tāda attieksme sapratu pret mūsu bērniem. Tāda attieksme, nezinu, kāda jums attieksme, bet jāsaka. Man ir ļoti laba, pozitīva. Man arī laba. Bet es neredzu rezultātus. A, ko tu jūs gribat redzēt šodien? Nē, es tikai gribu saprast, jo tie deputāti, kuri šodien sēž šeit, kad kāds cits deputāts prasa izskatīt informāciju, jūs apgalvojat, ka vajag sagatavot dokumentāciju, lēmumu projektu reģistrēt attiecīga kārtība. Ja? Šodien jūs visi redzat, sagatavots nekas nav. Pieprasīts oficiāli nekas nav, neviens nav atbildīgi par to, kam to rezolūcija ir. Poga bija atbildīga. Kādā sakarā es pieprasīšu informāciju un līguma, a, kā jūs varat gatavot kaut ko? Projektu, ja vispār nav vispār pat pieņemts kaut kāds lēmums, vai mēs ar to strādāsim, a, jūs tikai, kad ir pieņemts lēmums, varat prasīt kaut ko, ja? Jūs paši saprotat, ko jūs runājat? Jums arī būtu jāsaprot, ko jūs runājat. Jūs gribat pateikt, kad būs pieņemts lēmums, jūs kaut ko prasīsiet. Nē, es informāciju pieprasīšu, bet kādā bet nepieprasījāt vēl, nepieprasījāt. Mēs sazinājāmies ar nu, neko nevarat mums atbildēt. Nu, kā jūs gatavojat? Es atbildēju. Viņa ļoti labi paskaidroja visu. Ko jūs paskaidrojat? Vai jāklausās? Pagaidiet, nu kāda summa? Jūs to nevarat pa telefonu saprast? Es oficiāli cenrādis ir internet mājas lapa, jūs varat atvert un visu paskatīties, ja jums tā grūti dzīvot, ja mēneša laika nevar saprast neko. Budžeta grozījums. Es gribu redzēt, kā jūs balsojat vienmēr, kad jums vajadzīga nauda, tad jūs atradat to no administrācijas izdevumi, no rezervētiem, neparedzētiem gadījumiem. A šeit tāda... Perturbācija sarežģīta, jā. Divi jautājumi sociālajai komitejai baigi sarežģīta. Es nerunāju par trim, četrim jautājumiem, kuri jūs ignorējat, es sapratu speciāli sociālajai komitejai. Perfekti zinājums, ka jābūt atbildēji. Vēl ir kādi jautājumi vai kādi lēmumu projektus var izvirzīt savus? No, nekas? Taču mēs atliekam, jā? Un sagatavojam starpvēstu, ja? Tas par dotu lēmumu projektam, par vienbalsu, par dotu lēmumus pieņemts. Tad bija pēdējais jautājums, komitējas sēde, izslēgta, paldies par darbu. Jā, var iesniegt, nebūt mēs kādā cilvēku prasīt.